tā Bogdans ir aizdījis vairākas amatieru boksu cīņas, piedalījies vairākos amatieru turnīros. Tiesa manam informāciju, vai viņš ir piedalījies Latvijas čempionātos un tādu līmeņu sadarbībās, bet tajos starptautiskajos turnīros, tepat arī Jūrmalā, Jāņa Roviša kausā, viņš ir piedalījies, ja nemaldos arī uzvarējis. Pārstāv sporta klubu Golden Glory, bet Bogdanam Staņickim šodien pretistāsies. Nu, ļoti pieredzējis boksers, pārstāv sporta klubu LNK boksim, Andrejs Podusos. Andrejs Podusos prostē boksā debitēja 2012. Gadā. Viņš ir aizvadījis 22 cīņas, 11 uzvaras, 10 zaudējumi, 1 neišķirts. Interesants fakts no Andreja Podusova dzīves, nu arī no karjeras, viņš savu laiku Andrejs Podusovs, izskatot to, ka viņš ir Latvijas pilsonis, viņš savu laiku arī pārstāvējis amatieru boksera karjeras laikā, pārstāvējis arī Kipras izlasi, bet Kipras izlasi viņš pārstāvējis tikai, tieksim tā, ne tā augstākā līmeņa mačos, jo Eiropas čempionātā, pasaules čempionātā vai olimpiskajās spēlēs nepilsons nedrīkst pārstāvēt valsti, kurai viņš nav piederīgs. Ja, nu tas ir interesanti, jo Andrejs Podusovs ir pabijis kā amatieris gan Latvijas izlasē, gan Kipras izlasē. Šobrīd Andrejs ir pievērsies tikai un vienīgi profesionālajam boksam. Lielāko savu karjeras daļu ir aizvadījis Lielbritānijā. Latvijā Andrejs Podusovs atgriezās tikai šā gada sākumā, noslēdzot līgumu ar LNK Boxing. Viņam Latvijā jau 3 aizvadītās cīņas, visas uzvaras. Pēdējās 10 cīņās Andrejs ir izcīnījis 7 uzvaras, 2 zaudējumi un 1 neizšķirts. Nu, protams, kā favorīts šajā cīņā ir Andrejs Podusovs, bet nu, negaidīt priekš mans un es domāju priekš jums skatītāji pirmo vijoli izvēlējis spēlēt Bogdans Staņickis, vai tā nebūs kļūda? To tu jau noskaidrosim, Staņickis tā kā iet uz priekšu, nu viņam arī teorētiski, ka arī ļautu darīt Andrejs Podusovs. Es pieļauju, ka Andrejs Podusovam ir ļoti maz informācijas par Bogdanu Staņickis, jo, kā jau teicu, Staņickim nav profesionālās pieredzes, šī viņam ir debī, viņš ir cīnījies amatīros, bet nu tādos, šeit, nu tad, jā, nu tad diezgan interesanta cīņas manier, tāds ļoti sasprints izskatās. Bogdans Staņickis, laikam viņš apzinās, kas ir Andrejs Podusovs. Nu, jauj! Kādu sitienu izlaid! Andrejs, es atvainojos, Bogdans Staņickis, Bogdans zina, kā īsit sitienu, bet aizmit paaizsardzību un to nofiksēja ar sitienu Andrejs Podusovs. Jā, nu šeit, nu negaidīt. Ļoti labi nostrādāja 30 gadus vecais Andrejs Podusovs. Andrejs Podusovs pats ir šokā. Jā, nu viņš jā, nu viss. Tomēr Bogdans Staņickis saprat, ka nu, šeit var būt ziepes. Nē, nu, jā, nu laikam Bogdans pats nepieņem šo lēmumu neturpināt cīņu pieņēma. Bogdans Staņickis treneris. Rons Mikalauskas Staņickis arī ir pēdējā momenta aizvietotājs, jo Podusovam bija ieplānots pavisam cits pretinieks. Bogdans Staņickis vārds parādījās kā oponents Andrejam Podusovam tikai vakar. Tātad pēdējā momentā aizvietotājs. Un, nu, kā jau teicu, neviens ne otrs no šiem sportistiem nav informācijas, nebija pa vienam pa otru, bet nu, kas ir Andrejs Podusovs? Tā ir ļoti liela pieredze. Andrejam Podusovs tāpēc cits šī ir tikai otrā cīņa debitanta. Viņš ir tikai cīnījies iepriekš tikai ir cīnījies ar pieredzējušiem bokseriem. Pirmā reize, kad viņš cīnījies ar debitantu, tas notiek 2013. Gadā, un toreiz pēc Romeo piedzīvojas zaudējumu nakaut. Nu, Romeo šobrīd ir ļoti augsts klases boksers, bet nu, jā, nu, šobrīd viņš ir savā veidā, Andrejs Podusovs lauz savu lāstu pēc debitantiem. Pateicoties uzvarē pret Bogdanu Staņickī. Nu, viens sitiens, precīzs sitiens, un Bogdans Staņickis uz ringa dēļiem. Pirmā raundā, minūtē un 3 sekundes. Cīņa tika apstāta pirmajā raundā, minūte un 3 sekundes.
Andrejs Podusovs, Andrejam Podusovam šī ceturtā uzvara pēc kārtas. No Andrejs Podusovs šobrīd pasaules reitingā ieņem 260. Pozīciju no reģistrētiem aktīvajiem 2000 sportistiem, kuri startē vieglajā svarā. Latvijā Andrejs Podusovs reitingā ieņem godpilno pirmo vietu, aiz viņa seko viņa komandas biedrs Artjoms Saramlovs.